Nu, čī ir jūsu 7-2. Es tev teikšu godīgi, pēdējā laikā visādi, jo, es nezinu, kas ir kaut kādas mēnesis fāzes vai kas, jo visādi jocīgie, nu, es nezinu vai jocīgie, bet, nu, dīvainie zvanītāji ir savairojušies reāli. Viens zvana un saka, nestāstiet, ka Volvo rūsē, Volvo nerūsē, man uz Volvo tikai daži punktiņi uz ārkām. Tas bija, nu, pa to jau es tur izteicos vakar. Šodien zvana Čalsa 5. Golfu, viņš saka, ev, a kāpēc jūs taisat pa divām štukām to pretkoroziju, ja smiltenē Čalis taisa pa 160, saproti? Armands saka, nu, pagaid, nu, paklausies, nu, ķipa mēģina kaut kā izskaidrot. Nu, mēs taču to mašīnu izjaucam, visu noņemam tiltus, izpūtējis bleķus, visus bākas, visu pilnīgi pliku apakšu nojaucam. Pēc tam iedomājies notīrīt to mašīnu. Ja viens cilvēks, nu, kas profesionāli ar profesionāliem instrumentiem to dara, tad šito Volvo vienam cilvēkam būtu jātīra 8 stundas dienā, sanāk, nu, 8 dienas, 9 faktiski, 9 dienas būtu tikai tīrīšana profesionālam cilvēkam, nevis kaut kādam. Nu, un plus vēl materiāli tur maksā kaut kādi, nu, kā nu kurai mašīnai no 6 līdz 800 izmaksā. Brunox uzpūst un vispārējo, Brunox vien jau 15 eiro bundžiņa, un tur uz tādu mašīnu vismaz 6 bundžiņas aiziet un tā tālāk. Čoms tā paklausās, ko tas Armands stāsta un saka, nu tad es pats taisīšu. Ķipa, ejiet iesālieties, ja jūs man golfu pa 160 netaisiet, tad es taisīšu pats. Šitādu prikolu es nezinu, nu, šitā YouTube dzīve tā ir baigā. Labi, davai, pišķiļjuhu, atā!